Apostuļu darbi 11. Nodaļa. Apostuļi un brāļi, kas dzīvoja Jūdejā, dzirdēja, ka arī pagāni ir pieņēmuši Dieva vārdu. Kad Pēters ieradās Jeruzālemē, apgraizītie vērsās pret viņu sacīdami: Tu biji pie neapgraizītiem vīriem un ar tiem kopā ēdi. Tad Pēters tiem visu pēc kārtas izklāstīja. Jafas pilsētā lūdzot Dievu, es garā aizgrābts piedzīvoju parādību. No debesīm nāca tāds kā trauks, kā liels palaks aiz četriem stūriem tika nolaists, un tas nolaidās pie manis. Tajā ielūkojies, es ieraudzīju četrkājainus kustoņus, zvērus, rāpuļus un debesu putnus. Es dzirdēju balsi sakām: Celies, Pēteri, kauj un ēd! Bet es sacīju: Nemūžam, kungs! Nekad es neesmu ņēmis mutē neko apgānītu vai nešķīstu. Un atkal atskanēja balss no debesīm, ko Dievs ir šķīstījis, to nesauc par apgānītu. Tas atkārtojās trīs reizes, un viss atkal tika aizrauts debesīs. Un redzi, pēkšņi pie mājas, kurā mēs bijām, stāvēja trīs vīri, kas bija atsūtīti pie manis no Cēzarejas. Gars man teica, lai es bez šaubīšanās eju tiem līdzi. Kopā ar mani devās arī šie seši brāļi, un mēs iegājām tā vīra namā. Viņš mums pastāstīja, kā viņš savā namā redzējis eņģeli stāvam, un tas sacīs: Sūti uz Jafu pēc Sīmaņa, kam pievārts Pēteris. Viņš tev teiks vārdus, ar kuriem izglābsies tu un viss tavs nams. Bet kad es sāku runāt, par viņiem nāca svētais gars tāpat kā iesākumā par mums. Es atcerējos kunga sacītos vārdus: Jānis kristēja ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīti svētajā garā. Ja jau Dievs viņiem devis tādu pašu dāvanu kā mums, kuri ticam uz kungu Jēzu Kristu, tad kas es esmu, ka varētu likt šķēršļus Dievam? To dzirdējuši, viņi norimās, sāk slavēt Dievu un teica: Tātad arī pagāniem Dievs ir devis atgriešanos no grēkiem, lai tie dzīvotu. Tajā laikā tie, kurus izklīdināja vajāšanās Stefana dēļ, nonāca līdz Foinīkijai, Kiprai un Antiohijai. Viņi nesludināja Dievu vārdu nevienam citam, kā vienīgi jūdiem. Bet starp viņiem bija daži kirēnieši un kiprieši, kas nonākuši Antiohijā uzrunāja arī grieķiski runājošos jūdus, mācīdami labo vēsti par kungu Jēzu. Kunga roka bija ar viņiem, un liels skaits kļuvuši ticīgi pievērsās kungam. Vēsts par viņiem nonāca arī līdz draudzei Jeruzālemē, un tie aizsūtīja Barnabu, lai tas noiet līdz Antiohijai. Tur ieradies un ieraudzījis Dieva žēlstību, viņš nopriecājās un aicināja visus ar dedzīgu sirdi palikt pie kunga, jo viņš bija krietns vīrs, svētā gara un ticības pilns, un daudz ļauži piepulcējās kungam. Tad Barnaba aizgāja uz Tarsu, lai uzmeklētu Saulu. Viņš to atrada un aizveda uz Antiohiju. Veselu gadu viņi pavadīja kopā ar draudzi, mācīdami lielam ļaužu pulkam, un Antiohijā māceklus pirmo reizi nosauca par kristiešiem. Tajās dienās no Jeruzālemes uz Antiohiju atnāca pravieši, un cēlās viens no viņiem vārdā Hagaps, un garspēkā pavēstīja, ka liels bats nāks pār visu pasauli, kā arī notika Klaudija laikā. Tad mācekļi nolēma sūtīt palīdzību brāļiem, kas dzīvoja Jūdejā, cik kurš spēja. To viņi arī darīja un sūtīja savākto draudzes vecajiem ar Barnabas un Saula starpniecību.